Kopš Rietumvalstis mainīja savu nostāju un atļāva Ukrainai izmantot to sniegtos ieročus triecieniem Krievijas teritorijā, Ukraina to šim mērķim jau likusi lietā. Līdz šim tā triecieniem Krievijā izmantoja galvenokārt pašu ražotos dronus. Lēmums atļaut izmantot arī sabiedroto ieročus, kuram stimulu deva Krievijas iebrukums Harkivas apgabalā, bijis vairāku valstu koordinēts solis. Tā skaidrojot savu pozīciju pauda Vācijas kanclers. Krievija nesen atvēra jaunu fronti – Harkiva. Miljoniem apdzīvota Ukrainas pilsēta netālu no Krievijas robežas tiek pakļauta Krievijas uzbrukumiem teju katru dienu. Savu reakciju mēs cieši koordinējam ar sabiedrotajiem. Ukrainai ir tiesības aizstāvēties. Tas attiecas arī uz uzbrukumiem Harkivas apkārtnē, kurus Krievija veic no pozīcijām savā pierobežā. Lai aizsargātos no šādiem uzbrukumiem, Ukraina var izmantot arī sabiedroto ieročus. Uz sabiedroto zaļo gaismu Ukrainai asi reaģēja Putins, brīdinot, ka Krievija var ar līdzīgiem ieročiem apbruņot savas sabiedrotās, kas varētu uzbrukt Rietumvalstu mērķiem. Taču kā absurdu noraidīja ideju, ka Krievija varētu uzbrukt NATO. Visticamāk bažās par eskalāciju ASV atļauja ir savi nosacījumi. Ukraina nedrīkst izmantot amerikāņu raķetes atakams, kuru darbības rādījus ir līdz 300 km, lai ierobežotu Kijevas spējas izmantot amerikāņu ieročus uzbrukumiem tālu no robežām. Tos ir atļauts izmantot robežas tuvumā, kad Krievijas ieroči tiek izmantoti tajā robežas pusē, lai uzbruktu konkrētiem mērķiem Ukrainā. Mēs neatļaujam triecienus dziļi iekšā Krievijā, un mēs neatļaujam triecienus pa Maskavu, pa Kremli. Arī Vācija vēl nav piegādājusi tālās darbības raķetes Taurus, taču Ukrainas rīcībā ir Lielbritānijas un Francijas tālās darbības Storm Shadow raķetes, uz kurām šādi izņēmumi neatiecas. Sabiedrotie sagaida, ka Ukraina šos ieročus izmantos triecieniem Krievijas robežas pusē, kur tā koncentrējusi spēkus uzbrukumam Harkivai, radīs traucējumus ienaidnieka loģistikai un tādējādi apgrūtinās ienaidnieka ofensīvu. Ekspertu ieskatā šim mērķim visefektīvāk kalpotu sabiedroto drīzumā solītie F-16 iznīcinātāji. Pirmos 19 Dānija varētu piegādāt jau šovasar, turklāt bez lieguma izmantot tos arī Krievijas teritorijā. To atļaus arī Nīderlande, kura solījusi 24 iznīcinātājus Ukrainai nodot rudenī. Kijeva gan sūdzējusies par gausajiem pilotu apmācību tempiem. Ukrainas amatpersonas uzskata, ka pašreizējā apmācību procesā netiek sagatavots pietiekams pilotu skaits, lai varētu izmantot kopā vairāk nekā 60 Kijevai solītās kaujas lidmašīnas. Sabiedrotie aizbildinās ar vietu trūkumu mācību centros, bet cer situāciju tuvākajā laikā vērst par labu. Paula Markusa, Latvijas televīzija.